Futbola klubs RFS sadarbībā ar Sports.tv piedāvā tiešraidi no pārbaudes spēles, virslīgas pirmsezonas pārbaudes spēles starp RFS un čempionāta jaunpienācēju. Šobrīd diezgan tāda noslēpumaina komanda kaut kādā ziņā. Noa. Solovjovs. Noteikuma pārkāpums. Šajā mačā varēsiet novērtēt. Standarts Micevskis izstāsts gatavojas sitienam. Micevskis sit un pa vidu, un Korakins arī tieši turpat. Pārvirs bumbus nav, nebūt nav. Un pirmais Japāns, protams, virslīgā. Ogaki, viņam gan vēl sevi jāpliecina. Lemaiča ar galvu, un tur ir Lazlavs Korakins. Mīstībā Darko Lemaiča ļoti daudz vārds ir sasadz tieši Lazlavam Korakinam. Daudz secīgu piespēļu, ļoti ilgi tur bumbu. Villela no gaisa, skaists sitiens Lukasam Villelam. Efektīgākā epizode pirmajā puslaikā. Strumi arī mazliet vēlāk ieradās Latvijā no Argentīnas. Mazliet vēlāk sāka gatavošanos sezonai, bet jā, tagad redzam, ka ir. Otrs centrējums, un vārds ir galaukumā jau, tur Raļkevičs arī ne visai droši, bet bumba aizlidoja prom, 5 vārtos Sergejs Vilkovs, 18 gadus jaunais vārtsargs, viņam 16. Numurs, tagad jau no pirmajām minūtēm dodas uz priekšu, no un nopelna 11 metru sūdzes, tiem uzmins pret joti jauno vārtsargu. Vilkovu skatāmies, Kuzmins sīt un trāpa pa vārtu stabu, Ladislavs Kuzmins. Jelgavas futbola skolas komanda, kas uzvarēja otro līgu FS Jelgava Albatros, arī gatavojas pirmajā līgā, bet te beidzot pirmie gūtie vārti Elvis Stuglas. Pēc stūrstien izspēles Roberts Savaļnieks centrē, Elvis Stuglas ar galvu precīzi vārtos. Kur aizdosies, ja būs, protams, labvēlīgāk situācija attiecībā uz visiem ierobežojumiem, ieceļošanas un arī došanās prom. Bobs Lātinovs ar galvu garām vārtiem. Skrien uz to stabu un atkal Stuglis pa vidu. Viņš gaisa ir Karls par piārcīņu. Kur Valmiera un RFS komandas, kuras ir izviržījušās vadībā, lai gan RFS un Valmiera nav tā, ka tās komandas bija kaut kur aizmugurē iepriekšējās sezonās. RFS ir pārraidījis viss pārbaudes spēles Latvijā. Bija 23 gadi, 22 varbūt pat. Jau pilnvērtīgā 4. Sezona. Jālim Stuglim pat 4. Atzīmēties. Gūt savus pirmos vārdus 2021. Gadā. Un tagad Vārslavāns iziet uz vārtiem atkal izklupienā Jurko Vļāņics. Otrā reize šim jaunajam aizsargam Dinamo Rīga audzēknim. Tikai minūte, nevis divas nospēlē komandas klāt. Otrajam puslaikam ar 1-0 RFS uzvar šo pārbaudes maču. Lēnals Strumī visu maču nospēlējis, vienīgais no RFS futbolistiem ar šādu sasniegumu. Bet svarīgākais sasniegums gūtie vārti Elvim Stuglim.